Labdien! Mani sauc Endijs, es esmu no vairākas salas, un šodien mēs pagatavosim austrāliešu ēdienu Lemingtons. Pirms šī raidījuma es satikos ar austrāliešiem, parunāju, ko viņi ēd, ko viņi gatavo. Ja? Un šis bija viens no viņu tradicionāliem ēdieniem, ko viņi pasniedz bieži vien viesībās. Vēl viņi teica, ka viņu tradicionālais ēdiens ir Paulo kūk, bet painteresējoties dziļāk, Paulo kūk viņi dala tā kā ar Jaunzēlandu. Vai nu bija divas Paulovs, kas vienlaicīgi bija Austrālijā un Jaunzēlandē, vai nu viens no viņiem, Nesaku taisnību. Tātad mums ir nepieciešams milti, sviest, cukurs, olas, kakao un kokos skaidiņi. Sāksim ātri gatavot. Man ir vajadzīgs sviest. 125 gramu sviest iet istabas temperatūrā. Cukurs. 200 gramu cukuru mēs samaisam no sākuma ar sviestu. Iemanam atlikušo cukuru. Sviestam vajadzētu būt istabas temperatūrā. Pēc tam mēs pievienojam pa vienai olai. Tad, kad iegūstam viendabīgu masu, tad liekam nākošo olu. Un trešo olu. Mēs putojām 2-3 minūtes. Pēc tam mēs ņemām miltus. Milti obligāti ir jāiesijā. Milti mums ir 300 grami. Tātad 3 olas, 300 grami milti, 200 grami cukurs. Aizmirs pateikt, ka mums jau ir cepeškrāsnes sagatavotas 180 grādi 30 minūtes. Un būs cepeškrāsnes ir uzkarsēta. Pievienojams 100 gramu piena, vaniļas cukurs. Tā, šis ir gatavs. Vēlams ir likt četrstūrainā formā. Jūs sapratīsiet pēc tam, kāpēc. Bet, nu, neviens pa pirkstiem nesitīs, ja jūs liksiet arī apaļā formā. Četrstūraina forma ir vajadzīga, jo mums pēc tam būs jāgriež viņš četrstūrainos gabaliņos. Es paaicināju savu Austrāliju draugu, kas ir ārzem latvietis. Mēs paēdām pusdienas un pārrunājam, ko austrālieši ēd. Tad viena no lietām, ja tu esi veģetāriets, tu jau esi izstumtais. Ja, tātad viņiem ir ļoti, ļoti populāri. Tātad ir grillēšana, gaļas, barbecue. Nu, pārsvarā viss, ko viņš spēja, teiksim, no saviem izspiest un pateikt, ja tas ir, mēs satiekamies, mēs grillējam, mums ir tur tādas desiņas, kas ir, tā kā, nu, kā es saprotu, mūsu kupāt veidīgas, ja, nu, mēs grillējam ļoti daudz lielo gaļu bīfu, ja, mēs ēdam saldos kartupeļus patēc, kartupeļus mēs ēdam, ja, nekas tāds, nu, Nu, nekas tāds pilnīgi interesants nebija, ja? Tā tad, nu, šis bija vienīgais, teiksim, ēdiens, ko viņš teica, ka tas ir viņiem tā kā, ko viņi uzskata, ka tas ir viņu ēdiens, ja? Tā tad šis Lemington deserts. Tā, es lieku iekšā 185 grādos, tā mums ir vajadzīgas 30 minūtes. Mēs pagatavosim Lemingtona mērci, kas ir kakao, šokolādes pulvera mērci. Ja? Tātad mums ir vajadzīgs sviests, apmēram 20 gramu. Mums ir vajadzīgs 8 teikarotas kakao, bet kakao mēs darām tā, ka mums ir vajadzīgs, ka kakao ir sajaukts kopā ar pūdercukuru. Pūdercukurs ir 200 gramu pūdercukurs un kakao, un to visu mums ir jāizsijā kopā. Tad mums ir vajadzīgs silts ūdens, nu teikšu karsts. Bet mums nevajag to padarīšanu taisīt nekādā te ūdens karstā peldē vai vēl kaut kur. Mums vajag vienkārši, lai silts ūdens sviestas jau ieliktas atcerējos. Tātad, un es teikšu tā, ka piens ir vajadzīgs 60 gramu šeien, bet jūs dariet tā, ka jūs labāk lejiet pa daļām. Es tagad ieliešu pusi, bišķiņu vairākā pusi. Un pēc tam es pieliešu, ja man vajadzēs, un es jums parādīšu, kādai konsistencei ir jābūt šim šokolādes brīnumam, lai mums būtu pēc tam vieglāk darboties. Jo tur ir pilnīgi viens mirklis, kad ir par daudz, nu teiksim, ir pa šķidru šis pasākums sāk izveidoties. Un mums viņa galīgi nevajag. Mums izveidojās tāds šokolādes mērķis, kas mums būs nepieciešama. Biskvīti Lemingtonu liksim šī šokolādes mērķē un pēc tam kakao. Mazliet es piegodināšu atdesēties ledusskapī. Plus 2 grādos. Ir pagājuši 30 minūtes un mūsu biskvīts austrāliešu ēdienam Lemingtonam ir gatavs. Jā, viss ir kārtībā.
Tātad mums vajadzēs viņu apmēram 20 minūtes, pusstundu atdzesēties. Noliksim viņu. Biskvīts ir atdzis, ir pagājuši 20 minūtes, pusstunda. Mēs no ledskapja arī izņēmām ārā mūsu šokolādes mērci kakao. Mēs nogriežam malas šim pīrāgam. Mums viņu vajadzētu sadalīt. Man viņš varēja būt mazliet stāvāks uz augšu, bet nu, mēs to kā traģēdiju neuztversim. Jā, man būtu vērts par aizbraukt uz Austrāliju un ieviest viņiem kaut kādu jaunu nacionālo ēdienu. Kaut ko radošāku un interesantāku. Nevar būt, ka viņiem tur bez ķenguriem un vēl bez dažām lietām nekā nav. Mērcēsim šokolādē un pēc tam kokus skaidās. Tā, mūsu mazie Levingtoniņi ir mazliet pastāvējuši apkautuši. Ja es būtu Lords Levington, man noteikti garšot šie latvieši pagatavotie Levingtoniņi. Tātad, dārgie draugi, jūs varat doties viesībās pie austrāliešiem. Visu raidījumu skaties Lat Telekom televīzijā 360 TV un aplikācijā Shortcut.